Re, viss ēters ir te! Un atgriežamies tepat pie Latvijas ziņām. Izglītības nozarē turpinās reorganizāciju plāni, bet nevienmēr tie tiek pietiekami izskaidroti. Informācijas trūkuma dēļ par valstī iecerētajām izmaiņām augstākajā un profesionālajā izglītībā Jēkabpilī strauji izplatījušās bažas par Jēkabpils agrobiznesa koledžas iespējamu pievienošanu kādai no Latvijas augstskolām. Izglītības un zinātnes ministrija gan šādas bažas noraida. Jēkabpils agrobiznesa koledža ar struktūru vienību Barkavā šobrīd ir pirmā līmeņa profesionālās augstākās izglītības iestāde, kas īsteno gan studiju programmas, gan profesionālās vidējās izglītības programmas. Izglītības un zinātnes ministrijas iecere ir koledžas izņemt no augstskolu likuma un pārcelt uz profesionālās izglītības likumu. Neizprotot izmaiņu būtību, Jēkabpilī radās satraukums, vai agrobiznesa koledža drīkstēs turpmāk palikt kā atsevišķa izglītības iestāde. Variantu kļūt par kādas Latvijas augstskolas filiāli koledžā vērtē ar lielām bažām. Studiju programmas nav tik pieprasītas. Pirmām kārtām mums ir problēmas nokomplektēt vispār studentus uz budžeta vietām. Un mēs redzam, ka ļoti liels atbirums ir. Studenti nepabeidz vai kaut kādu citu apsvērumu dēļ vienkārši grupas nenokomplektējas. Tas rada bažas par spēju izpildīt augstskolām izvirzītos kritērijus. Koledžā pauž satraukumu par tālāko nākotni, jo vāji attīstīta filiāle nebūs vajadzīga nevienai augstskolai. Izglītības un zinātnes ministre Anita Muižniece darba vizītē apmeklējot Jēkabpils agrobiznesa koledžu gan noraida bažas. Mūsu prakse nav pievienota, tātad mūsu koledžas augstskolām un arī šobrīd mēs neplānojam pievienot Jēkabpils agrobiznesa koledžu nevienai no augstskolām, bet stiprināt tās profesionālās izglītības sadaļu, to izveidot par vienu spēcīgu profesionālās izglītības iestādi, kur attiecīgi droši vien, ka tuvākajā nākotnē būtu jādomā par atteikšanos no līdzšinējām augstākās izglītības cikla programmām, tas savukārt nododot kādai citai universitātei vai augstskolai. Vienlaikus ministrijā uzsver, ka skolai sadarbībā ar pašvaldību ir iespēja piesaistīt kādu no augstskolām, kas varētu īstenot savas augstākās izglītības programmas koledžas telpās. Mums noteikti ir svarīgi, lai augstāko izglītību būtu iespēja dabūt tuvāk, jo ne visi var atļauties dzīvot kopmītnēs Rīgā vai Daugavpilī vai arī izbraukāt. Tas nav tik vienkārši. Ir daudzi, kuri strādā un vēlas pārprofilēties vai atjaunot, vai papildināt savas zināšanas un savu izglītību, un tad viņiem šī iespēja būs šeit. Un tā mēs esam izrunājuši un vienojušies, un tas pilnībā apmierina pašvaldības intereses. Arī koledžas vadība pēc sanāksmes uzsvēra, ka piekrīt šādam attīstības scenārijam. Izglītības un zinātnes ministrijā skaidro, ka reorganizācijas gan koledžā, gan arī citās Latvijas izglītības iestādēs tiekot plānotas ar mērķi stiprināt kvalitatīvu izglītību un ka vērtēts tiek gan studentu pieprasījums pēc konkrētām izglītības programmām, gan atbirumas mācību laikā, gan arī absolventu nodarbinātība, kā arī citi faktori. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.